No labrīt, pulkstens ir gandrīz 6, cēlāmies 4. Tas ne jau tikai tāpēc, lai atbrauktu uz mežu un jūru, bet tāpēc, kad, lai neizjauktu ritmu, ja man ir vienīgā brīvdiena, un vienīgajā brīvdienā ir jābrauc pie dabas. Tad mēs atbraucām atkal uz jūru, uz mežu, un ceram nevienu nesatikt, lai Enzo var riktīgi izskraidīties. Man nav jādomā par svešiem cilvēkiem un suņiem. Tā kā jā, bišķiņ parādīšu, ko mēs te darām. Baigi jau neko mēs nedarīsim, bet tāpat. Enzo! Šurp! Malači, super! Tu malacis! Briks! Tu malecītis, tev patīk smiltiņas? Rakt, jā? Nu, protams, ka tev patīk rakt. Tev būs pilns degans solīt ar smiltiņu. Tu mais smuki sunīti? Jā, tu mais smuki sunīti. Mīlestība no mamītes vajag. Un cilvēki tikai ir viena sivēna, no? Redzēju?